Re, viss ēters ir te! Valsts policijā joprojām izjūta darbinieku trūkumu. Lai iepazīstinātu ar dienesta darbu, Valsts policijas Kurzemes reģiona pārvaldes darbinieki sabiedriskās vietās sākuši rīkot rekrutēšanas akcijas. Tas ir viens no veidiem, kā uzrunāt sabiedrību par akciju Kuldīgā stāsta Skrundas televīzija. Iespēja piestāt pie lielveikalā Kuldīgā izveidotā Valsts policijas stenda un iepazīties ar šeit sagatavoto informāciju garām gājēji izmanto labprāt. Specvienību tērpus, kāda tiek vilkta krīzes situācijās, kad jāuztur kārtība vai jādodas bīstamos uzdevumos, lielākoties iemēģina puiši. Tā kā galvenais akcijas mērķis ir aicināt jauniešus kļūt par policistiem, te arī ir informatīva bukleta par izglītības iespējām un, protams, sarunas ar dienestā esošajiem policistiem. Šī ir otra šāda veida Kurzemes reģiona pārvaldes rīkotā akcija. Viena jau aizvadīta Ventspilī, plānots arī citās pilsētās. Šāda rekrutēšanas akcija ir pirmo reizi tādā mērogā mūsu reģionā, un mēs domājam, ka tā nav pēdējā reize. Mūsu uzrunātie interesenti atzina, ka patīko vairāk uzzināt par policijas darbu, bet neslēpa, ka to uzskata par riskantu un grūtu. Izskatījās ļoti forši, es spēlēju daudz video spēles, ar kad ir šādi līdzīgi man gribējās pamēģināt, kādas ir īstajā dzīvē. Es negribētu būt tādā darbā. Man tas šķiet, ka tas ir pārāk riskanti un tas ir grūts darbs, tomēr tas nav tik vienkārši. Man patīk viņu ikdiena, vairākas gadus zinu to, ka es to vēlos darīt. Un arī ir draudzene, kas man iedrošina to darīt, jo viņa pati tagad strādā par policistu. Jau vairākus gadus dienests izjūt darbinieku trūkumu, un te vai katrā iecirknī atradīsiet vakantas vietas. Izņēmums nav arī Kuldīgas iecirknis. Tā priekšnieks Normunds Aleckis saka, darbs cilvēkus gaida gan satiksmes uzraudzības rotā, gan patruļu policijā, gan krimināla policijā. Viņš priecājas, ka nākamajā mēnesī te sāk strādāt jauns darbinieks pēc policijas koledžas pabeigšanas un uzskata, ka darbam ar sabiedrību ir liela nozīme. Strādāsim vēl un vēl, lai šo uzticamību panāktu un līdz ar to, jo vairāk sabiedrība mums uzticēsies, jo celsies arī šī te gribēšana nākt uz šo Valsts policijas struktūru vienībām strādāt. Pēdējo 4 gadu statistika liecina, ka joprojām no dienesta policijā vairāk aiziet nekā atnāk jauni darbinieki. Tā pērn dienestā kopumā pieņems 210 personas, bet atvaļinātas 438. Interesi par darbu Valsts policijā esot. Tie pērn bijuši 688 cilvēki, bet liela daļa netika uzņemta fiziskās sagatavotības, veselības stāvokļa vai neatbilstoši izglītības līmeņa dēļ. Ieva Benefelda, Baija Podniecība, Peršavicu, Skrundas televīzija.